Šodien 37. psalms. Jā. Paldies, Tevis, Tēt. Paldies. Jā, ka Tava vadība ir pāri visam. Jā. Paldies, ka mēs varam nešaubīties. Paldies, ka mēs varam nebaidoties arī spēt kādus soļus. Jā, pat jā, varbūt ja tas nav kaut kas paliekošs vai tā nebūs tomēr tā lieta, bet arī, ka mēs nebaidamies pēc šo soļus un arī tādu vienkārši ieraudzīt pa ceļam un saprast no pieredzes arī, vai šis ir ceļš, vai šis nav ceļš, pa kuru tu mūs vadīsi. Paldies, paldies, ka mums nav jāsastingst un paldies par jaunu dienu, paldies par šo dienu. Jā. Paldies, ka tu mūs iepriecini. Paldies, ka tu mums dod šādu skaistu laiku. Jā, un paldies, ka tu ieliec arī prieku. Paldies par visu šo radību. Jā, paldies. Paldies, Aba. Jā, es arī lūdzu, Svētais Gars, ka tu vadi mūs savā vārdā. Tu mūs piepildi, tu mūs padzirdi. Šī ir mūsu dienasčā maize, ko mums vajag ēst katru dienu, bez tā mēs neiztiksim. Jā, es lūdzu arī, ka tavs vārds mūsos savienojas ar ticību un ka tava sēkla krīt, auglīgā zemē. Ka tā nekrīt kaut kur malā, bet ka mēs visus tavus vārdus uzņemam kā tādu sēklu, kā kaut ko svarīgu. Ka mēs tos uzņemam. Jā. Jēzus vārdā. Āmen. Tik daudz dzīvās radības. Tā šodien diezgan garš psalms. Pavēl tam kungam savu ceļu, kas būtībā ir, novēli. Dāvida dziesma. Nesaniknojies par tiem, kas ir nekrietni, un nekļūsti naida pilns pret ļauna darītājiem, jo tāpat kā zāle tie ātri nokaltīs un kā lapu zaļums tie novītīs. Ceri uz to kungu un dari labu, paliec savā zemē un dzīvo ar godu. Meklē savu prieku savā kungā, tad viņš tev dos pēc kā tava sirds ilgojas. Pavēl tam kungam savu ceļu un ceri uz viņu, gan jau viņš tad darīs. Viņš tavai taisnībai liks starot kā gaismai un tavām tiesībām kā saulainai dienai. Esi kluss tā kunga priekšā un gaidi uz viņu. Neesi sašutis. Ja kādam laimējas un ir sekmes, nedz arī par vīru, kas dara blēdības, atmet dusmas un neļaujies bardzībai, neiekarsti niknumā, jo no tā ceļas tikai ļaunums. Ļaundari taču tiks izdeldēti, bet kas gaida uz to kungu, iemantos zemi. Vēl mazu brīdi, un bezdievīgā vairs nebūs, tu raudzīsies uz viņa vietu, bet viņa tur vairs nesaskatīsi. Bet lēnprātīgie iemantos zemi un baudīs mieru pa pilnam. Bezdievīgais gan glūn savā ļaunumā uz taisno un griež zobus pret viņu. Bet tas kungs par viņu smejas, jo viņš redz, ka viņa diena nāks. Gan bezdievi pacēs zobenu un uzvelk savu stopu, lai satriektu grūdieņus un nabagus un nomaitātu taisnā ceļa gājējus. Bet viņu zobens dursies viņu pašu sirdī un viņu stops salūzīs. Labāk būt taisnam ar mazumu, nekā būt bezdievim un dzīvot pilnībā, jo bezdievīgo elkonis tiks salauzts, bet tas, kas uztur taisnos, ir tas kungs. Tas kungs zina sirds šķīsto dienas, un viņu mantojums pastāv mūžīgi. Tie neiekļūs kaunā ļaunā dienā un bada laikā tie būs pāēduši. Bet bezdievīgais iznīks, un tie, kas to kungu ienīst, būs kā salmi ceplī, kā dūmi te zudīs un izgaisīs. Bezdievīgais ņem uz parādu un neatdod, bet taisnais ir žēlsirdīgs un devīgs. Tā kunga svētītie iemantos zemi, bet kurus viņš nolāj, tie tiks izdeldēti. Tas kungs dara drošus vīra soļus
un viņam ir prieks par viņa ceļiem. Kad viņš klūp, tas tomēr nenokrīt pilnīgi zemē, jo tas kungs tur viņa roku. Es biju jauns un kļuvu vecs, bet nekad es neredzēju taisno atstātu, nedz arī viņa bērnus lūdzam maizi. Viņš vienmēr iežēlojas un aizdod, un arī no viņa pēcnācēju cilts nāk svētība. Turies tālu no ļauna un dari labu, tad tu pastāvēsi mūžīgi. Jo tas kungs mīl taisnu tiesu un savus ticīgos neatstāja postā, tos nemitīgi aprūpēdams, bet kas atkrīt, tiek izdeldēts uz mūžiem, un bezdievīgo dzimums iznīkst. Taisnie iemantos zemi un dzīvos tur mūžīgi. Taisnā mute pauž gudrību, un viņa mēle runā taisnību. Viņš glabā sirdī sava dieva likumu, un viņa soļi neļodzās. Bezdievīgais uzglūn taisnajam un meklē viņu nokaut, bet tas kungs viņu nepamet bezdievīgā varā un nepazudina viņu, kad to tiesā. Gaidi uz to kungu un nenovērsies no viņa ceļa. Tad viņš tevi pacels, ka tu atgūsi savu zemi, un ar gandarījumu redzēsi, ka bezdievīgie tiks izdeldēti. Es redzēju kādu bezdievu darām varas darbus un kuplojam kā Libanona ciedra koku, bet kad es atkal gāju garām, viņa vairs nebija. Un kad es viņu meklēju, es to vairs neatradu. Glabā skaidru sirdi un dzenies pēc taisnības, jo miera cilvēkam beidzot labi klāsies. Bet grēcinieki visi kopā iznīks, un bezdievīgo pēcnācēji tiks izdeldēti. Taisnajiem nāk palīdzība no tā kunga. Viņš ir viņu patvērums bēdu laikā. Tas kungs viņiem palīdz un tos izglābj. Viņš tos izglābj no bezdievīgo rokas, sargā tos, jo tie paļaujas uz viņu. Āmen. Aleluja, vai viss Dieva vārds nav labs un derīgs pamācībai un taicnošanai, un tas ir kā tāds ūdens, kurš mazgā, kurš šķīsta, kurš atjauno, kurš tīra, kurš atveldzē, kurš visai dvēselē, visam prātam, tā kā liek atjaunoties un palikt mierā, un vai tā kunga vārds nav tik labs, tik saturīgs, tik tāda maize. Jā, slāva Tev, kungs, es lūdzos, ka mēs katrs varam patiešām gūt sātu no Tava vārda, un ka mēs varam novēlēt Tev savu ceļu. Te ir rakstīts pavēlēt, bet tas ir domāts novēlēt, un tad citi cilvēki to sajauc ar tādu, kā es varu pavēlēt tam kungam, ko darīt. Bet tā ir tāda drusku kļūda. Pēc lēnprātīgie iemanto zemi un tā kā es lūdzos, ka mums ir šī gudrība, es lūdzos, ka mēs atraujam acis no citiem, ka mēs pievēršam Tev savu skatu, ka Tu mūs iepriecinās, Tu mūs atveldzēsi, ka mēs paliekam lēnprātīgi, ka mēs nesalīdzinām sevi, ka mēs turamies uz šī ceļa un raugāmies uz Tevi, Jēzu. Ka mēs varam piedzīvot šo labumu dzīvajā zemē un būt par svētību citiem arī dzan. Svētais Gars, lūdzos, ka Tu vādi katru vienu pie gudrības, pie atziņas, pie šī palēnā ūdens, kurš esi Tu, kur ir Tavs vārds, kur ir Tava gudrība. Es lūdzos par katru vienu dvēseli, ka tā nav nabadzīga, bet ka tā ir bagāta, atziņā, ka tā ir bagāta mierā, ka tā ir bagāta uzticībā, ticībā, paļāvībā. Tēvs, ka mēs varam pateikties un svinēt visu to, kas ir, un
palīdz mums, dod mums šo pacietību, to ieraudzīt. Jā, ved mūs pazemībā. Jā, palīdz mums apbrīnot visu, ko tu esi radījis. Liec mūs ar šo apbrīnu, jā, ka mums ir tik daudz, tik bagātīgi dots. Jā, es lūdzos, ka mūsu kabatās nekad netrūkt kādi celsmīgi vārdi cits citam, ka tas mums neko nemaksā. Tās lūdzu, ka mēs tos neaizturam un varam pacelt, varam iedrošināt, varam stiprināt citu. Jā, vadi mūs pa saviem ceļiem, un mēs novēlam Tev mūsu ceļu, es novēlu arī Tev šo dienu, es novēlu Tev šīs visas tikšanās, kas būs. Jā, es novēlu Tev, kungs, un es lūdzu Tavu roku pār to visu, un es lūdzu atcel visu, kas nav no Tevis, un piepildi visu, kas ir no Tevis, un jā, aizver tās durvis, kas nav no Tevis, un atver tās durvis, pa kurām mums ir jāaiziet. Es zinu tās, ka Tev ir vislabākais, Tu redzi vislabāk, Tu zini vislabāk, un Tu pat labāk pazīsti mūs pašus, par mums pašiem. Un tās paldies, ka tas nav kaut kādā konkrētā karjerā vai konkrētā iznākumā, bet tas ir par Tavu svētību, tas ir par konkrēto vietu, tas ir par konkrētajiem cilvēkiem. Jā, tas ir par konkrētu vietu, ka tas nav ārēji, bet tas tā ir Tava vadība. Jā, Svētais Gars, lūdzos, vadi mūs. Jā. Āmen. Lai Tev brīnišķīga šī diena, lai izdodas satvert visu, ko debes Tētis dod. Es iedrošinu vēlreiz izlasīt šo psalmu, kā vēlreiz, tajā ir tik daudz gudrības. Tur ir tik daudz, un jā, varbūt, ja tu kaut ko tā īpaši satver pie sevis, droši arī ieraksti komentārā, tas arī mani iedrošinās un iepriecinās. Lai Tev brīnišķīga diena!